Re, viss ēters ir te! Ja apmaldīsieties mežā, iespējams zaudēsiet daudz nervu un laika, lai no tā izkļūtu, ja paveiksies vēl. Bet, ja nonāksiet skaņu mežā, no tā iznāksiet daudz gudrāks un noteikti muzikālāks. Iespējams, daudziem mazajiem datoru lietotājiem skaņu meža pasaka varbūt labs sākumpunkts tieši pastaigai mūzikas zināšanu pasaulē. To rosina iepazīt Jāzepa Vītola Latvijas Mūzikas akadēmijā tapusi unikāla mūzikas apmācības datorprogramma. Pašiem mazākajiem skaņu meža pasaka, kas bez maksas atrodama un lietojama internetā. Vairāk mēs jautāsim pasakas autorei Janai Lācei un viņai līdzās arī Lācēna Lomas ierinātājs. Māris Žigets. Labrīt. Labrīt. Prieks jūs redzēt pie mums. Jārunā. Jo man jārunā vispār. Tagad tā mazliet. Lācēna valsts. Labrīt, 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 labrīt. Ļoti labi. Jāna, paredzēt Lomu. Varam par misiju vispirms. Varbūt tiešām, Jāna, par to datorprogrammas uzdevumu. Nu tad, kā tā ir veidota? Nu, tiešām uzreiz noskatīsies, uzreiz jaunieši būs gudrāki. Gatavi mūziķi gandrīz. Daudz gudrāki, jā. Tas ir īstenībā mīlestības darbs. Tapis pirmā versija bija pirms 20 gadiem, un šoreiz mums ir paveicies, ka mēs dabojām finansējumu un varējām šo pasaku, lielisko pasaku, arī pārveidot jaunās skaņās, jaunās bildēs ar kolosālu komandu, radošo komandu. Un tagad tas ir nācis klajā, mums ir tik milzīgs prieks piedāvāt mūsdienu bērniem. Šo te pasaciņu, misija, jā, tā ir tāda misija, tas ir tāds misijas darbs īstenībā, jo, manuprāt, bērni ļoti daudz ko iemācās, jo mūsu pirmie tie testa bērni, kas bija, nu, viņi nav atraujami no tā datora. Protams, ir arī grūti, ir arī šatad kāda, nu, tāda lamata vai kaut kas tāds, bet es domāju, ka kopā ar vecākiem tiks galā. Ja mēs tādu nelielu demonstrāciju pašlaik ekrānā redzam, jā. Tur gan ir salīdz no dažādām epizodēm daudz kas kopā, jo tā pasaka, cik es uzmetu acis, viņi tā diezgan lineāri iet. Tu tā turpu šurpu lēkāt, laikam nevari pusdāt. Nē. Pasaka ir īstenībā ļoti ietilpīga. Tajā ir 50 nodarbības, tās ir ļoti secīgas. Sākums ir patiesi no visvienkāršākā, lai mēs apjēdzam ar to, jo kā tas ir? Bērni jau daudz ko nezin, jūs būsiet pārsteigti, bet mūsdienās ir daži bērni, kuri pat nezin, kā tikšķ pulkstenis, jo viņi nav tādi redzējuši. Viņiem ir visu laiku viedierīces tikai. Tad apjaust šīs skaņas riņķī, saprast, kā tas darbojas, ar augstāks, zemāks, platāks, garāks, īsāks, ja? Dažādām, un tad lēnām metodiski caur šādiem te dažādiem vingrinājumiem pievilkt klāt ar šo te mūzikas skaņas īpašībām un tad jau vēlāk uz tādiem profesionāliem nosaukumiem un tādām nopietnākām lietām. No kāda vecuma bērniem šis ir domāts? Tā ir pasaka, to var klausīties un skatīties jau vismaz no 4 gadi, 4-5 gadi, lai gan mūsu testa bērniņiem ir klātesoši arī vēl mazākas māsiņas, kas asistē un skatās. Tā kā faktiski tā pasaka, kā pasaka jau ir pieejama jebkuram vecumam. Tā zināšanas un tās prasmes, to tad ir jāskatās. Bet kopumā tas ir domāts no 4-5 gadu vecumam līdz pat izmantošanai skolas darbā mūzikas skolotājiem, lai būtu interesantāk dažādot savu stundu vai pat arī mūzikas skolu jau sagatavošanas klasē. Nu, tur ir tā. Māri, tev pašam savulaik savus mūzikas pamatus apgūstot. Ja Andaugs bērnu mūzikas skolā. Būtu nodarējis. Vai būtu gribējies ar šādu ieiet mūzikas pasaulē? Protams, bija es pat apskaužu mūslaika bērnus, jo viņiem mācīties jebkuru lietu apkārt ir ļoti daudz, bet kas ir viena svarīga lieta, par ko mēs esam aizmirsuši pateikt, ka šī pasaka ir bez maksas. Tā kā nevienam nav jāsatraucās, nav jāmaksā par to. Pieminējām, vēlreiz un vēlreiz, tā, lai tiešām atcerās. Man mācīja tā, kā mācīja. Man mācīja, ka pulkstenis ir pulkstenis, metronoms ir metronoms, klavieris ir klavieris, skaņi ir citu plaukstiņas. Un tā kā es esmu mācos kopā tagad mūziku no jauna ar mazajiem. Jā, bet kā ar to Lācēnu Lomas ierunāšanu? Ar Lācēnu gāja daudz grūtāk, nekā es biju iedomājies, jo man vienmēr ir ļoti bijusi liela vēlme ierunāt kādu multfilmu vai varbūt filmu, nu kaut kādu lomu. Bet nebija līdz šim nekādu? Nē. Nebija aicinājusi, neviens acīm redzot, nu, ir citi mums labāki. Tagad būs aicinājusi. Es ceru, ka es esmu sācis karjeru, bet bija grūtāk. Es domāju, nu kas tad tur? Nu tu to runā tādā valstiņā, tāds Lācēns. Un tad, kad tev sāk aizrādīt, tā nē, tur to, un tad sākās, nu tā domā, kā, nu kad es taču tā labi runāju, balsīs, vai ne? Izrādās, ka tas nav tik vienkārši, tā kā es abrīnoju aktieris, kas runā multfilmas, un visu vienmēr šķits, ka tas ir daudz vieglāk, bet tas, ticiet man, jebkurš
labi paveikts darbs, tas ir diezgan smags darbs. Varbūt gribējās citu tēlu, pūcīt, varbūt vāverīt būt ņēmis vai lācēns? Nē, nē, lācēns bija diezgan labs. Un, pasties, kā tas izskatos, tur smags tās bildītēs. Man aus, es esmu viens no nedaudzajiem tēliem, kas tai multfilmiņā un tai mācīja visā procesā dejo. Aha. Es esmu uztaisīts, ka es dejo, tas man patīk. Dejumējis. Par citām balsīm varbūt, jā, Jāna, kas vēl ir? Jā, es tikko gribēju pilnīgi raut ārā, Māri, es gribēju pieminēt, pilnīgi neatvairāmā un šarmantā gudrā pūce, kas ir kuru ir ierunājusi Marija Bērziņa, Nacionālā teātra aktris un arī Akadēmijas mācības spēks. Zaķēns esmu es pati, jo man arī ļoti gribēs līdzīgi kā Mārim. ļoti gribēs ierunāt, kāds multens arī mans sapnis ir piepildies Vāverēns, mans nu, tā kā tuvākais biedrs, bija Nacionālā opera soliste Viktorija Pakalniece. Tad mums rekulācents sēž, un tad mums teicējas, ka stāst vispār, kas tur notiek tajā, nu tā kā sižeta līnijas turētājs ir Ģirts Alsters. Tāda mums tā radošā mazā komanda bija. Un tad mums ir arī daži zvēri, kuri tā ļoti epizodiski ar dažām piebildēm. To vai nu mēs arī paši, vai nu mēs tur pat paķērām, vai ne tā. Tie palika aiz kadra, diemžēl, bet liels sirsnīgs paldies visai radošajai grupai. Un par radošo grupu vēl gribētu pieminēt, mums bija tiešām kolosāla sadarbība ar mākslinieci un animatoru Inesu Vēriņu Lubiņu un programmētāju Mārci Meijeri, kurš izdarīja fantastisku darbu, lai to visu vispār izdomātu. Iekš kā to visu ielikt. Un, protams, arī skaņu meisteri, gan skaņas radītāja Viktors Ritaus, kas pazīstams kā džēza pianists un komponists, un arī skaņu dizaina mākslinieks Pauls Dāvis Megī. Tātad mums ļoti, ļoti laba komanda. Tā kā jā, produkts ir vienkārši... Šobrīd redzam, ka viens no tiem testa bērniem visticamāk datorā. Yes. Šo programmu viņi izmanto, vai iespējams arī jūsu planšetes telefonā? Visos telefonā, planšetē, tas ir izdomāts, jā, bet ērtāk tomēr un labāk būtu izmantot datoru, jo tad ekrāns lielāks, mazie pirkstiņi var labāk notrāpīt, var arī planšetēs, protams, un telefonos. Bet kaut kāda reģistrācija arī vajadzīga? Es tur drusku vakar paņēmu paknibināties, man uzreiz e-pasts paroli izveidojot reģistrāciju. Tikai un vienīgi reģistrācija, jā. Bet ir vajadzīgs tas? Tas ir tādēļ. Tātad ir vienkārši jāreģistrējās, jāievada savu parolīti, mīļvārdiņš, e-pastiņš un vecums. Nu, tā, lai mēs statistiski zinātu plus mīnus, kas ar to nodarbojās. Un tas ir arī viss. Jo, redzēt, tur ir tās 50 nodarbības. Tālāk jau netiksi, ja to pirmo nodarbību neiziesi visus uzdevumus pēc kārtas. Iesi, nu, kamēr izies, vai ne? Un tad, kad nevar jau visas 51 dienā izdarīt. Nu, nevar sākt ar 42, jā. Nē, jo tas secīgums, redzi, tas svarīgākais, jo tam bērnam jau ir jāuzina, kas tur ir iepriekš noticis tajā skaņu meža pasakā un visā tajā mežā, ko tie zvēri tur ir sadarījuši, ar to pūci sarunājuši, vai ne? Un tāpēc, tad, kad nākamo reizi, tad vienkārši ievada savu parolīti un atgriežas jau tajā vietā, kur tas ir pabeidzis. Jā, taču var atgriezties arī uz iepriekšējām nodarbībām, bet uz priekšu, kamēr... Un vēlreiz atgādināsim, ka tas arī viss ir bez maksas pieejams. Jā. Tas ir Mūzikas akadēmijas projekts. Mārk, kā domā, vai šo spēli spēlējot nākamie studenti akadēmija arī? Es ceru, ka arī lielie pamēģinās. Varbūt tu pats pamēģināji? Es pats neesmu, ja godīgi, es pats vēl neesmu pieķēries. Man reizēm šķiet, ka varbūt tos ceļu satiksmes noteikumus tagad daudziem ar lielu stāžu, ja likt pārkārtot, nu, varbūt būtu diezgan daudz. Es esmu viens no tiem. Jā. Tā kā... Līdz ar to varbūt arī šeit neiziet nemaz tos uzdevumus. Nē, noteikti vai pamēģināt. Tu nevajag kautrēties no tā, ka kāds mans kolēģis, mūziķis vai cilvēks no malas arī pamēģināt, kā tas ir, vai ko es zinu par mūziku. Jā. Tā kā es ļoti ceru, ka tā būs ļoti jauka izklaide visai ģimenei kopā. Gan tētim, gan mammai, gan brāļiem, māsām, ka visi kopā varētu viens par otru ierēkt, cik īstenībā maz ko zinu. Tā tik liekas, visu zinu. Kas tad tur? Mūzika, nu ko tu skaņu nezinu. Pamēģinam. Skaņumežapasaka.lv Gan saturīgi, gan kvalitatīvi mācīšanās, gan ar izklaidu, gan ar iespēju, kā mārstēt, ierēkt vienam par otru. Tas noteikti, tas ir diezgan svarīgi. Lai nodarbi ir jautri, tas ir svarīgi, lai nav tā, kad akal jāmācās atkal, ir svarīgi, lai forši ir, lai labs noskaņojums. Virsvērtība. Lieliski paldies, ka atnācāt, ka pastāstījāt. Tad skanumežapasaka. Skaņumežapasaka.lv Jā, paldies. Nāciet. Nāciet ciemos. Paldies, ka jā, nāciet ciemos.